Šovakar raidījumā jūs redzēsiet šādus sižetus. Sumināti 2018. gada Talsu novada kultūras un sporta sasniegumi, bīstamā ozolu slimība konstatēta ne tikai Talsu paugurēnē, ēnu dienu Talsu televīzijā, kā arī konkurss no baroka līdz rokam. Kultūras un sporta cilvēki ir tie, kas mūsu ikdienā ienes gaismu, un vismaz reizi gadā arī viņi saņem paldies. Šogad pasākums bija īpašs, jo abas jomas pateicības saņēma kopā vienā pasākumā. Aira Pļaviņa ir gaismas nesēja vairākiem desmitiem cilvēku, kam gadi nav šķērslis, lai no sirds izkustētos. Kā saka viņi paši, Aira mums neļauj novecot, arvien izdomājot ko jaunu un interesantu. Aira Pļaviņa veselības grupu senioriem Talsu sporta namā vada jau 25 gadus, turklāt bez maksas. Pateicībā par viņas entuziasmu un radošo garu, Talsu novada pašvaldība viņai pasniedza apbalvojumu par mūža ieguldījumu sportā. Vai jūs varat redzēt, kā viņa mainās, tad, kad viņa sāk šeit nākt? Vai var redzēt, ka tās viņa sejās tāda gaisma parādās? Un arī var redzēt to, ka tās kustības ir, es jau daudz mācu, es neļauju darīt kā gribu, ja? Es mācu, lai tas būtu pareizi, lai tas būtu vērtīgi, lai tas būtu noderīgi. Par svaru mēs nedomājam, mēs domājam vairāk par kustību aparātu, par locītavām, par kāju muskultūru, roku, dziļo muskultūru, kas ir svarīgi mugurkaulam, līdzsvaru vingrojumu ļoti svarīgi. Jo šī par šitais lidanā laikā, un ka es jūtu, ka es esmu vajadzīga, un mums nav tikai tīri vingrošana, mēs, kā beidzam sezonu, tad mēs ejam pārgājienos, mēs ejam ekskursijās, sporta dienās piedalāmies un saņemam arī kausus. Lai noteiktu aizvadītā gada laureātus kultūrā un sportā, Talsu novada iedzīvotāji iesniedza pavisam 60 pretendentus apbalvojumiem dažādās nominācijās. Šogad kopumā tika pasniegti 24 Talsu novada pašvaldības apbalvojumi kultūrā un sportā, 17 dažādās nominācijās. Nominācijā sporta atbalstītājs tika apbalvots Sijā Kurlanda Auto par atbalstu florbola klubam Talsi. Nominācijā entuziasts sportā tika apbalvota biedrība Talsu Pakalna sporta klubs. Nominācijā cerība sportā apbalvoja volejbolistu Gustavu Freimani. Par mūža ieguldījumiem kultūrā apbalvoja Talsu novada galveno krājuma glabātāju Daiju Lēmani. Ko šajos 44 gados Talsu novada muzejs jums ir devis? Nu, mājas, protams, otrās mājas. Nu, tāda stabilitāte, drošības sajūta, jo te vienmēr ir kāds, kas palīdzēs, kas atbalstīs, uz ko var paļauties. Nu, drusciņi vēl pietrūkt viens gads, un tad jau būtu apaļš. Tad būtu darba stāži 50 un muzejā 45, bet pietiek. Kāpēc? Nu, jādod vietu jaunajiem. Es domāju, ka vispār jānāk muzejā ar jauniem, ar tām. Nu, mūsdienīgi to skatījumu. Kā labākais sporta skolotājs, balvu saņēma Normunds Krūze. Tas ir mans pirmais uzdevums – iesaistīt pēc iespējas vairāk skolēns aktīvāk, vienlīdzīgāk piedalīties sporta stundā. Mēs slēpojam, mēs slidojam, mēs braucam ar velosipēdiem, mēs skrienam, mēs pārgājienus taisam. Mēs dažādojam to sporta stundu un godīgi sakot, viņiem patīk dažādība. Man divi meiteņi pļavās sporta bāzē. Es saku, nu jānāk spēlēt volejbols. Nu, viņi saka, nemūžam, varbūt mēs nenāksim. Tagad viņas no zāles nevar dabūt ārā. Tā kā īstenībā es esmu ievilcis viņu sportā, viņi tālāk. Ļoti daudz skolnieku manai ir studenti, kur meklē, kur var sportot, tieši kur var sportot, brīvo laiku pavadīt sportojot. Es domāju, ka tas ir mans uzdevums un es esmu izpildījis. Nominācijā labākā komanda apbalvojumu saņēma Talsu novada sporta skolas U15 futbola komanda. Nominācijā gada bibliotēka apbalvojumu saņēma Ģibuļu pagastas pāris bibliotēka. Visticamākais, ka tas vairāk ir par nolat pētniecību, par savāktajiem materiāliem, par pasākumus pār atmiņu ceļos. Un ko jūs darat, lai arī tie cilvēki, kas nāk pie jums, justos īpaši? Nu, es viņiem cenšos sagādāt izstādes interesantas, cenšos viņus aicināt uz tikšanās ar māksliniekiem. Vai jums ir sajūta, ka cilvēki arvien vairāk iemīl lasīšanu? Vai viņi nāk arvien vairāk? Nu, teiksim tā, viņi sāk atkal nākt, jo kaut kāds brīdis jau bija tā, ka vairāk paņēma datoru un vairāk paņēma elektroniskās ierīces, bet šobrīd atkal cilvēki tomēr atgriežas pie lasīšanas. Pateicības par ieguldījumu kultūras jomā
saņēma Māris Grundmanis, Ieva Lāce, Andris Millers, Ina Valtera un Sanita Arcišēvska. Nominācijā Gada kultūras cilvēks apbalvojumu saņēma Talsu tautas nama Krišāņa Valdemāra teātra režisore Jolanta Skujeniece. Kā Gada kultūras lepnums 2018 tika apbalvots Balgales amatieru teātris, Stendes tautas nama vīru vokālais ansamblis Stende, Talsu tautas nama sieviešu koris Vaiva un Talsu tautas nama pūtēju orķestris Talsi. Nominācijā labākais treneris balvu saņēma basketbola treneris Mārtiņš Ziediņš. Kā labākais sportists tehniskajos sporta veidos tika apbalvots Ritvars Wolfs. Nominācijā labākais sportists 2018 Dainis Zāģeris. Kā labākā sportiste tika apbalvota Latvijas volejbola izlases dalībniece Enija Bidzāne. Savukārt par 2018. Gada notikumu sportā apbalvoja MX Nacionālo kausu motokrosā Stendē un kā gada notikums kultūrā tika apbalvots kinoteātris Auseklis. Šogad kultūras un sporta ļaudis tika pulcēti vienu vietu, jo, kā teica pasākuma vadītāja, Talsos kultūra un sports uzvaru var svinēt kopā, jo kultūra fano par sportu un sports atbalsta kultūru. Kristīna Frēmane, Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevits, Tereza Matisone, Talsu televīzija. 2017. Gadā šeit Talsu Paugurainē pirmo reizi Latvijā tika atklāta bīstama ozolu slimība – ozolu akūtā kalšana. Šonedēļ Talsu novada muzejā tika rīkots pasākums, kurā speciālisti pastāstīja par aktuālo informāciju saistībā ar šīs slimības pētīšanu, kā arī par citiem ar dabu saistītiem jautājumiem. Dabas aizsardzības pārvaldes dabas izglītības centrs Slītere Talsu novada muzejā rīkoja informatīvu pasākumu zaļā pēcpusdiena. Šādi pasākumi tiek rīkoti visos Latvijas reģionos un šoreiz tika runāts par svešiniekiem Latvijas dabā, jeb par invazīvajām sugām, kas apdraud Latvijas dabu. Invazīvā suga ir tāda, kas ir ienācējis Latvijas raksturīgajā dabā, bet visbiežāk tas notiek ar cilvēku, pateicoties cilvēku darbībai. Nu, nav piemēram Latvijā augušas Kanādas zeltslotiņa. Mēs viņu ievadam, stādam dārzos, liekam pušķos vai lielās prigane. Arī bieži vien ir, viņi ir ienākusi kā no dārzos, audzēts kā krāšņu augs, un pēc tam viņš nokļūst savvaļā. Un tad, kad viņš nokļūst savvaļā un savairojās ļoti lielos apjomos, tad mēs redzam, ka mūsu tad raksturīgā dabas augi vairs tajās vietās pat neaug. Nu, tipisks invazīvais augs ir latvānis, sasnovska latvānis, kas ir arī iekļauts ministra kabineta noteikumos, kā suga, ar kuru mums jācīnās, bet ir ļoti, ļoti daudz, vairāk par 100 augiem, kas piemēram, ienāk Latvijas florā un kas nav raksturīgi Latvijas florai. Un tāpēc jāzina, kas tie tādi ir. Es teiktu, ka jāsāk ar to, ka mēs neko nevedām tīšu prāt iekšā un nestādām, teiksim, no ārzemju ceļojumiem, jo mēs nezinām, kā šis augs, kas ir brīnišķīgi skaists, kā viņš uzvedīsies pie mums. Un otrs, ko jau es pieminēju, šis risks, ka mēs varam ievest neapzināti slimības, kas var uzbrukt citiem mūsu vietējiem organismiem un tā tālāk. Pirmā runātāja bija Valsts augu aizsardzības departamenta speciāliste, kas klātesošajiem sniedz aktuālo informāciju par bīstamo ozolu slimību, ozolu akūto kalšanu, kura 2017. Gadā tika konstatēta Talsu Paugurainē esošajiem ozoliem. Līdz šim slimība laboratoriski apstiprināta vēl tikai Lielbritānijā un Šveicē, bet slimības simptomi novēroti vairākās Eiropas valsts. Kā arī aizvedītajā gadā novērots, kā ar šo slimību saslimuši arī citi ozoli ne tikai Kurzemes pusē. Pašlaik mēs strādājam pie izplatības noteikšanas Latvijā, kā arī ņemam intensīvi paraugus un skatāmies izplatības noteikšanu. Vairāk pēta tieši valsts meža dienests, viņa darbinieki apsako mežaudzes, kuras ietilpst šajā risku kategorijā, kurām ir šis attiecīgais ozolu vecums, kas varētu būt apdraudēti. Pašlaik esam apstiprinājuši ozolu akūto kalšanu vairāk kā 20 paraugos, un bīstamākais ir tas, ka vairs viņa nav tikai Kurzemē, bet ir arī Zemgales pusē un Vidzemes pusē, precīzāk Gulbenē, kas ir klimatiskā ziņā atšķirīga no Zemgales un ir salīdzinoši augstāka.
Šobrīd nav zināms, cik ilgi akūtā ozola kalšana varētu būt Latvijā. Pastāv iespēja, ka šī slimība ir jau ilgu laiku, taču līdz šim viņa nav izrādījusi savu agresiju un nav apdraudējusi kokus. Taču šogad Valsts auga aizsardzības dienas turpinās noteikt šīs slimības izplatību, paraugu ņemšanu, analizēšanu, testēšanu. Pagaidām slimība vēl ir pārāk maz izpētīta, lai varētu sniegt kādus konkrētus ieteikumus tās ierobežošanai. Slimības pētīšanā Valsts auga aizsardzības dienests sadarbojas ar Lielbritāniju un, kā vēstīts dažos pētījumos, līdz pa 40% no šiem slimajiem kokiem var tomēr arī atveseļoties. Jā, Lielbritānijā arī tas joprojām ir aktuāli. Lielbritānijā, tāpat kā Latvijā, ozols ir svarīgs arī no sociālā aspekta. Viņiem šis koks kultūrvēsturiski ir svarīgs ne tikai ekonomiski, tāpēc viņiem, protams, tas ir ļoti svarīgi arī to, ka kāda cita valsts pēta un skatās, kas notiek ar šo slimību, kas notiek ar slimības skartajiem kokiem. Jā, mēs sadarbojamies ar Lielbritāniju tieši aktuālās informācijas apmaiņā, jo Lielbritānija turpina arī pētīt šo slimību, līdz ar to mēs varam informēt Lielbritāniju par to, ko mēs esam atklājuši. Lielbritānija attiecīgi informē mūs par to, kādi viņiem ir jauni rezultāti par šo slimības izplatīšanos un attīstību. Būtiskākās slimības pazīmes ir tumšas krāsas izsvīdumi, kas parādās 2 līdz 3 metru augstumā pie ozola stumbriem, kas krūšu augstumā ir resnāki par 30 cm. Vēlākos slimības posmos izsvīdumi vērojami arī koka lapotnēs. Valsts meža dienests iesaka šos kokus neaiztikt, bet par aizdomām ziņot dienesta speciālistiem. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevicis, Talsu, Televīzija. Šodien visā Latvijā notiek ēnu diena. Arī pie mums televīzijā šodien ir veselas 5 ēnas, un viņi katrs izmēģinās, kā būt žurnālistam, un darīs vēl dažādas citas lietas. Jaunieši vai darbam gatavi? Gatavi! Ejam! Diena Talsu televīzijā jauniešiem iesākās ar televīzijas ikdienas darbu iepazīšanu un to, kā top sižeti un raidījumi. Lai jauniešiem dotu iespēju patiesi iejusties žurnālista lomā, viņu pirmais uzdevums bija sarakstīt jautājumus par ēnu dienu, lai pēc tam viens otru intervētu kameru priekšā. Kāpēc jūs tieši izvēlējāties ēnot šo profesiju? Man iedeva iespēju, es iedomājos, ka tā būs pietiekami labi, tāpēc es viņu paņēmu. Vai jūs nākotnē gribētu būt par Talsu televīzijas tikai darbinieki? Man vēl vajadzēs padomāt, bet man tagad ir tā doma, ka būtu baigi forši. Kāpēc tieši tu izvēlējies šo profesiju? Jo man patīk skatīties televizoru, man patīk runāt ar cilvēkiem, jā. Karjeras izglītības programmā Ēnu diena Talsu novada jaunieši devās ēnot dažādas profesijas. Šogad pieprasītākā bija programmētājs, kam seko fizioterapeiti un piloti. Ēnas labprāt dodas arī uz pašvaldībām, lai iepazītos ar dažādiem speciālistiem. Talsu novada pašvaldība nav izņēmums. Šodien esmu ieradusies ēnot Talsu televīzijas žurnālisti, un mēs dosimies uz improvizētu domas sēdi. Improvizētā domas sēde notiek otro gadu, ļaujot pašvaldības darbinieku ēnām iejusties deputātu lomās. Šajā domas sēdē tika izskatīti 3 punkti. Par skeitparka izbūvi, Talsu novada galvenās bibliotēkas darba laiku un dzīvnieku patversmi Ausma. Jaunie deputāti izteica savus viedokļus, ierosinājumus un beigās arī balsoja par katru no punktiem. Kā dzīs Talsu novada domes priekšsēdētājs Dainis Karols, jauniešu ieteikumi noteikti tiks ņemti vērā. Ko vēlaties parādīt savām ēnām šodien? Es neko īpaši, es gribēju parādīt viņiem ikdienu un tieši šodien arī sakrīt gan sapulces, kur mēs pašvaldības jautājumos skatījāmies, kad mēs runājam par mākslu, ar mākslu pazinējumu, kad mums bija iespēja tikties ar Korkušu kungu, kas ir Latvijas futbola federācijas, un pat būtiskākais un tā odziņš improvizētā domsēja. Ko jūs vēlaties novēlēt savā mēnā? Izdarīt pareizās izvēles. Un, jo šī ir ēndiena, tā ir viena no iespējām, ka mēs varam redzēt dažādu profesijas aspektus un kaut kādā brīdī esam pārliecināts, ka viņi izvēlēties vai nu tālāk par ko mācīties, vai nu tālāk izvēlēties savu karjeras ceļu vai vienkārši saprast, ko tad mēs īsti darām. Šī iespēja ir un esam pateicis, ka ēns šo iespēju ir izmantojuši. Kāpēc jūs izvēlējāties šo profesiju?
Grūti pateikt, kāpēc izvēlējies šo profesiju, jo priekšsēdētāja vietnieku var kļūt tad, ja tu tiec ievēlēts par deputātu. Tad no deputāta vidas tika ievēlēts gan priekšsēdētājs, gan priekšsēdētāja vietnieks. Es ilgas gadus nostrādāju Talsu pašvaldībā pie izpilddirektora, tad man uzaicināja piedalīties tomēr politiskos procesos. Es piekritu, man ievēlēja par deputātu un tālāk jau kolēģi ievēlēja par vietnieku priekšsēdētāju. Cik jums šodien ir ēnas atnākušas? Man šodien ir vesels divas ēnas. Es par to esmu priecīgs, kad arī jaunieši interesējās par to, kas šeit notiek un ar ko mēs šeit nodarbojamies. Es šodien ēnoju Talsu nova domas pašvaldības priekšsēdētāja vietnieku Normanu Tropiņu. Kā jūs izvēlējāties ēnot šo profesiju? Tropiņu kungs atbild par sporta, kultūras dzīvi Talsos un tie ir jautājumi, kas interesē tieši mani, tāpēc izvēlēsim ēnot. Kādas ir domas par to, ka jaunieši iet ēnot cits profesijas? Manuprāt, tas ir ļoti pozitīvi, jo, piemēram, es vēl projām nezinu, ko es vēlos darīt pēc skolas beigšanas, un tieši šī ēna diena, šī profesija ēnošana palīdz nostiprināt manas tikai nākotnes šīs vērtības. Kādu profesiju jūs tieši ēnojat? Mēs ēnojām dzīvokļu komisijas priekšsēdētāju. Kāpēc jūs izvēlēties tieši šo profesiju? Jo mums tas šķita interesanti, un es arī savu nākotni vēlos saistīt ar šādām tā kā, domas un politikas lietām. Jo bija vēlme ielūkoties, kā notiek šis darbs, un bija arī iespēja redzēt dažādas dzīvokļus, kuros izmitinā cilvēks, kuriem nav pajumte. Es uzskatu, ka jebkuram jaunietim šo vajadzētu izmantot, jo ja tu esi nodomājis, uz kuru profesiju iet, tu vari iejusties šajā un tiešām pārliecināties, vai tu to vēlies vai nē. Jā, es piekrītu Evelīnai. Ir jāizmanto ēndienas, lai zinātu, ko tu nākotnē gribētu darīt. Kā piemēram, es atnācu, man bija sēde, un man bija pavisam savādāk ieskatu un uzskatu, kāda ir šī domas sēde. Ko jūs šodien ēnojat? Es ēnoju Talsu pašvaldības attīstības nozares darbiniekus. Vai šī ir pirmā reize, ka jūs kādu ēnojat? Jā, šī ir pirmā reize. Kā tu tev šodien gāja uz, nu, runājot? Man vispār bija ļoti interesanti. Vispār nebija iedomājies, kāds ir. Ja līdz šim man nebija doma, par ko es varētu saistīt savu nākotnes profesiju, tagad man ir kaut kāds priekšstats par to. Es patīku ēnu dienu ideja, nu kā pavisam. Es domāju, ka jā, tā ir lieliska iespēja jauniešiem iepazīt šīs profesijas. Talsu televīzijas kolektīvs saka lielu paldies savām ēnām par palīdzību sižeta veidošanā. Baiva Denberga, Terēze Matisone, Talsu televīzija. Mēs šobrīd atrodamies Talsu novada administratīvajā centrā. Tur galā lielajā zālē parasti notiek domes, sēdes, bet šodien šo zāli ir piepildījuši bērni un jaunieši. Viņi visi šeit piedalās konkursā no baraka līdz rokam un muzicē. Pirmajā konkursa daļā uzstājās 12 kolektīvi no Talsu, Ventspils un Kuldīgas novadiem. Katram kolektīvam bija jāizpilda divi skaņdarbi un viņu izpildījumu vērtēja žūrie. Instrumentālo kolektīvu grupā varēja dzirdēt gan zvanu skaņas, ģitāras, blokflautas un citus mūzikas instrumentus. Kuldīgas novada bērnu un jaunieša centra ģitāristu ansamblis konkursā piedalījies jau iepriekš un saņēmis labus rezultātus. Šajā reizē gan viņi ieguva otro pakāpi. Mēs spēlējam pašu visu veidu mūziku, vienkārši mēs noklausāmies dziesmu. Vairāk popus tas ir. Ja patīk, tad mēs, protams, arī realizējam dziesmu. Šajā konkursā kāpēc piedalīties? Tas jau mums ir kā tradīcija, mēs katru gadu piedalāmies šajā konkursā, jo no sākuma mums ir skate Kuldīgā, un pēc tam mēs varam tikt arī tālāk šajien, tad mēs, protams, piedalāmies un iegūstam pieredzi. Visbiežāk mēs gūstam tieši to skatuves pieredzi, ko viens ir, ka tu vari, nezinu, doties mēģinājumiem spēlēt vai mājās spēlēt, bet visiem parasti, kas spēlē, pietrūkst tiešā skatuves mājās, skatuves kultūra, visu tā pieredze, kā vispār, ko darīt uz skatuves, kā reaģēt, ja kaut kas noiet greizi. Jā, ja kaut kas noiet greizi, tad ir ļoti laba pieredze, kā tikt ar to galā. Jo citu nekur to neiegūs, kā konkursos un koncertos.
Ģitārspēles studijas N kolektīvs piedalās nevienā vien konkursā un paši organizē arī savus koncertus, bet kā atzīst studijas dalībnieki, katra pieredze ir vērtīga arī tad, ja nospēlēts netiek labi kā vēlējušies. Konkursā šis kolektīvs ieguva pirmo pakāpi. Kāpēc konkursos piedalīties? Lai iegūtu labas vietas un iegūt pieredzi. Kādu pieredzi var konkursos iegūt? Nu, ja slikti iet, tad slikti, un ja labi, tad labi. Un tad tās kļūdas var pēc tam izmantot, ja? Jā. Un pašlaik spēlēju 2 gadus un iet samērā, nu, labi. Vismaz es tā domāju. Un cik sen tu spēlēji? Es spēlēju 4 gadus. Un ar katru gadu paliek aizvien labāk un iegūst jaunas zināšanas un esmu pateicīga, ka varu spēlēt ģitāru. Mēs esam muzikālā konkursa no Baraka līdz Rokam aizkulisēs brīdī pirms jaunieši kāp uz skatuves un rāda, ko iemācījušies. Dosimies zālē arī mēs un skatīsimies, kā viņiem skan. Otrajā konkursa daļā klātesošie varēja klausīties vokāli, instrumentālo ansambļu un popgrupu uzstāšanos. Arī viņiem bija jāizpilda 2 skaņdarbi. Un arī šeit piedalījās grupas no tuvākām un tālākām vietām. Popgrupa The Catfish no Ventspils radusies nepilnu gadu atpakaļ, bet jau piedalās konkursos. Mums patīk muzika, jo mēs esam no Ventspilī un mēs gribam parādīt sevi un varbūt savu talantu, mēs nezinu. Jā, mums tas patīk ļoti. Ļoti dažādu mūziku. Tas ir pop mūzika, indie rock, jā, rock, vispār R&B arī. Yes. Jā. Kāpēc ir labi piedalīties konkursos? Ko tas dod? Nu, vispirms tu parādi sevi, savu talantu, kāpēc ne? Jā. Mhm. Un arī tu vari vairāk būt kopā ar savu grupu. Man ļoti patīk dziedāt, man bija ļoti droša. Man tas ļoti piepriecēja, ka ja mēs dabūsim 1. vietu. Man ļoti patīk dziedāt, jo tad, kad es sāku dziedāt, es palieku ļoti priecīgs. Man dziedāšana ļoti iepriecina, jo no mazotnes es vienmēr dziedāju. Patīks kāpt uz skatuves un dziedāt? Jā, man ļoti patīk. Man šoreiz nebija satraukums, jo es vairākas reizes esmu dziedājis uz skatuves. Lai gan dažreiz žūrijai ir grūti noteikt labākos, šoreiz domas esot bijušas līdzīgas. Viņi gan atzīst, ka ikvienai grupai vēl jāstrādā, lai sevi pilnveidotu. Mēs vērtējam praktiski visu. Mums ir 5 kritērijas, sākot no tehniskām lietām un beidzot ar muzikālām lietām, ar kopiespaidu, ar visu to, kas notiek uz skatuves, tad viss kopā. Lūk, summējās, ja viens kritērijs ir sliktāks, tad tas iespaido pārējos un atkal otrādi. Tā kā tur iekšā ir viss. Piemēram, šodien tas atklājums ar to meitenīti. Šeit jūsu pusē bija jau iepriekšējos gados, mēs ļoti uzteicām to mazo bundzinieku, ja, kas nāca. Lūk, tas bija talants, ko mēs gaidām Rīgā redzam. Šodien parādījās šī spilgtā meitenā saksofonista. Es vienkārši pārsteigts. Jūsu pusē tāda talanta, tas ir kolosāli. Tātad agrāk nebija, bet šodien parādījās. Tas labi. Katrs kolektīvs saņēma vērtējumu un pakāpi. No mūsu novadniekiem konkursa otrajā daļā vislabāk veicās Valdemārpils netradicionālajam orķestrim. Baiba Denberga, Terezi Matisoni, Talsu televīzija.